Re, viss ēters ir te! Un beidzot klātā arī Latvijas tomātu vasara. Šovasar audzētāji ilgi nevarēja sagaidīt, kad tomāti beidzot sāks sārtoties, jo citus gadus vietējos zelta ābols varēja sākt baudīt jau uzreiz pēc Jāņiem. Bet tagad gan lauka dobēs, gan siltumnīcās tos jāspēj tik ievākt. Tomātu daudzveidību var arī iepazīt Nacionālajā dabas muzejā, kur no šodien skatāma gadskārtējā izstāde. Stāsta Judita Čunga. Vēl pirms nedēļas šķita, ka vasara par tomātiem šoreiz ir aizmirsusi. Tie, kā negatavojās, tā negatavojās. Sūkstījās gan dārzkopju amatieri, gan pieredzējuši audzētāji. Visiem jau sākās stress, paši tomāti kaut ko gaidīja. Mēs nesapratām ko, bet viņi gaidīja siltumu. Tiklīdz palika silts, tā viss aizgāja. Tagad ir raža visiem visos dārzos, siltumnīcās, laukā, visur. Tomātu mīļi saka, šogad tomātiem ir biezāka miziņa. Tomāts visticamāk tā cenšas sev pasargāt no liela karstuma. Labi padevušies ir lauka tomāti. Tos ir arī vieglāk audzēt. Siltumnīcā jau vajadzēja vēdināšanu uzmanīt, un lai nebūtu tieši kopā tie tomāti sasādīti. Tad jau sāk mitrums rasties un lapas sāk bojāties. Te vien ir pārstāvētas apmēram 300 šķirnes. Pasaulē jau labi zināmas un plaši audzētas piemājas dārzos, gan arī tādas, kas atrodamas tikai vietējo kolekcionāru saimniecībās. Bezgala krāšņi, bezgala skaisti un nevelti tie mīlestības, tos devie par mīlestības aboliem. Un tā ir tāda lieta, ar ko var saslimt, pilnīgi saslimt. Es esmu saslimus. Lekan es bērnība atceros mums dārzā auga, un tur īpaši neviens ar viņiem tur necatskājās. Viņi izauga tāpat, bet nu, tagad te ir jau māksla druski jāpieliek. Atbraucu no Igaunijas speciāli apskatīt izstādi. Esmu iecienījis vidē izmēru tomātus. Lielie tomēr ir daudz par lielu. Mazi arī ļoti patīk lūk tādi kā ķirsīši. Vidē lielumu tomāti labāk aug un tie ir arī garšīgāki. Audzētāji novērojuši, ka cieņā joprojām ir violetas krāsas augļi. Nāk jaunas ģimenes, kas ievieš dārziņas un siltumnīcas un grib šos jaunos modernos tomātus iestādīt. Ļoti populāri ir mazie tomātiņi, kas ir kokteļu tomātiņi. Odziņas, ja, kur tu vari pieiet mutē, iemet vienu, gribās nākošo un tā. Un dažādas krāsas viennozīmīgi vajag būt, lai būtu sarkan, zelten, tur oranži, violeti, raibi, nu viss nevisādi. Un nu, tad jau arī sviesmaiž tomāti, jo Latvijas jau mīl tomātu sviesmaiž. Selekcionāri pasaulē ik gadu rada jaunas šķirnes, kuras pārsteidz ar izmēru, formu, krāsu un garšu. Taču Latvijā tikpat kā nenodarbojas ar jaunu tomātu radīšanu. Kā skaidro audzētāji, šķirnes izveidošana ir sarežģīts un ilgs process, bet šādiem selekcijas darbiem un pētījumiem nav valsts finansējuma. Judita Čunka, Ainis Skupčs, Latvijas televīzija.